vispār nevar atbildēt uz šo jautājumu, kas ir svarīgi, jo svarīgi ir viss. Un šajā spēlēs, kad tikas divi līdzvērtīgi pretinieki un kad spēles tas zīmējums var atšķirties jebkura spēlē, mēs saprotam, ka gan jebkura laukuma puse, gan jebkura situācija mums jābūt gataviem tam. Un tāpēc mēs arī gatavojamies, lai visas tas mazas detaļas, kuras var kļūt arī par lielam, strādātu par mums. Vienmēr ir kaut kādi savainojumi vai mikrosavainojumi, bet arī visi spēlētāji saprot, cik svarīga ir spēle, un visi arī grib spēlēt. Un arī situācija uzlabojas, jo daži spēlētāji jau ir ierindā, un mēs varam recināties ar viņiem arī nākamā spēlē. Es domāju, ka jāspēlē savu spēli, kā mēs spēlējam futbolu. Mēs varētu dominēt tajā spēlē mierīgi, ja spēlēsim savu futbolu. Ja iesit golu, tad vienkārši jānotur uz 0 aizsardzībā. Bet tas nebūs viens uzdevums noturēt 0 aizsardzībā. Gribam iesist vairāk vārtus un galvenais uzvarēt spēli. Kādam, protams, sezonas beigās ir daudz mikrosavainojumu visādā, kāds atgriezās pēc smagākām traumām nedaudz. Bet es domāju, ka būsim diezgan optimālā sastāvā, tā kā gatavojamies spēlē kā ierasts un cerams, ka parādīsim labu sniegumu. Tikko ar Tukumu traks mačs bija. Kā komanda jūtās pēc tādām spēlēm? Tas arī var iedot tādu boostu pacēlumu pirms fināla? Es domāju, ka emocionālā ziņā droši vien tas mums būs kā pluss, jo izrāvām tādu, gribētu pat teikt, zaudēt maču un tiešām parādījām raksturu un super. Atkal tāda 50-50 spēle, te ir jāparāda tas pats raksturs un cīņas pats, lai uzvarētu šo finālu.